Tērpušies vilkādās un maskās, gaudodami un dejodami masku gājienā uz lauku mājām. Dekšāres pagastā dodas starptautiskā masku festivāla dalībnieki. Tradīcijas vēsta, ka maskotie tēli mājai nes svētību, veselību, aizsardzību no slimībām un ļauniem gariem, nodrošina auglību un izdošanos visos darbos. Saimnieki to zina un viesus cienā ar ēdieniem un dzērieniem. Sveiciens visiem, lai veselība un auglība šajā jaunajā gadā. Mēs esam miežu vilki. Ja mūs gadījumā nelaiž kādās mājās, tad mēs ar žagariem aku aizbāžam un vēl kādu nedarbu izderam. Tā kā laidiet mūs visi iekšā un būs jums svētība un auglība. Festivāla masku gājieni vienlaikus notiek arī citos Rēzeknes novada pagastos Viļā un apkārtnē, gan arī pilsētvidē. Pie iedzīvotājiem Dekšārais devās četras grupas no visas Latvijas, kā arī Igaunijas. Pasākums notiek pirmo reizi, pirmaisim, un tiešām liels gūts uzņemt tādas visas. Man kā jaunītei tas ir ļoti interesanti, kā senči, kādreiz poši ir ģērbušies, kā ir uzturējušās tradīcijas. Mēs esam Ugāles folkloras kopa Urdava. Pārstāvam Ziemassvētku ķekatniekus, tāda ir mūsu programma, un maskas jau arī. Ejam rotaļās, mēs dziedam dziesmas, dančus spēlējam arī. Bijām pieci, bijām seši, viens trešā, un desmitā. Latviešu kultūrā maskošanās tradīcijas ir senas, turklāt katrā novadā masku darināšanas veidi, dziesmas, danči un apģērbi atšķiras. Teicēju liecībās atrodami vairāk nekā 70 dažādi masku grupu nosaukumi no čigonim Latgales pusē līdz ķekatām un budēļiem Kurzemēm. Ventiņ tauti rām un mierīgi, pacietīgi un pānesīgi, norost plecs un uzgriež mugeri, ja kāds leces pliks vai traks. Paņu ar kajies bišķi pa pasauli, sprukstiš tāds uz Ventspilu brauc. Broļi čangaļi vienlaicīgi kā zožu zūbi, mīts rūkšā izsprīkšu. Šis reiz ir tas, kas mūs padara unikālus, interesantus, atšķirīgus. Tā ir mūsu tradīcija. Nekur citur pasaulē to nevar pieredzēt. Un šajā festivālā mēs redzēsim tādus kā mūs. Daudz, daudz desmitus grupas, katra būs unikāla un tās visas ir mūsu latviešu tradīcijas. Starptautiskā masku festivāla mērķis ir nodrošināt masku tradīciju attīstību, veicināt lokālo masku zinātnisko izpēti, pārmantošanu un popularizēšanu arī jaunāko paaudžu vidū. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.